Šarlote Brontē, Džeina Eira, 18. Nodaļa. Tontfildā tagad ritēja jautras dienas, turklāt arī ļoti rosīgas. Cik ļoti tās atšķīrās no pirmajiem trim klusumā, vienmuļības un vientulības mēnešiem, kurus biju pavadījusi zem šī jumta. Visas skumjās jūtas šķita aizvākutas no šīs mājas, visas drūmās atmiņas aizmirstas. Tagad šeit katru dienu visās malās valdīja dzīvība un kustība. Tagad nevarēja iziet cauri kādreiz tik ļoti pamestajam gaitenim vai ieiet kādā no reiz tik tukšajām priekšējām istabām, nesastopot uzpostu istabini vai švītīgu kambarsulēni. Virtuve, vīna pagrabs, kalpotā istaba, lielais vestibils, viss bija vienādi pilns dzīvības, un saloni bija tukši un klusi tikai tad, kad brīnišķo pavasara dienu zilās debesis un mīlīgā saule aicināja iemītniekus svaigā gaisā. Pat tad, kad skaistais laiks beidzās un vairākas dienas pēc kārtas lija lietus, nekas neapslāpēja jautrību. Mājas izpriecas tad kļuva tikai vēl dzīvākas un daudzveidīgākas, lai atsvērtu pašreiz pārtrauktos priekus brīvā dabā. Es gudroju, ko gan viņi darīs pirmajā lietainajā vakarā, kad dzirdēju priekšlikumu par cita veida izklaidēšanos. Viņi runāja par šarādu spēlēm. Bet es savā neziņā nesapratu šo izteicienu. Atsauca sulēņus, nobīdīja malā galdus, izvietoja apgaismes ķermeņus citādi, nolika krēslus puslokā iepretīm arkas veidīgā starpgaiteņa durvīm. Kamēr misters Rochesters un pārējie džentilmeņi rīkoja, kas un kā viss pārkārtojams, lēdijas skraidīja pa kāpnēm augšā lejā, zvanīdamas un saugdamas savas istabenes. Ataicināja Miss Fairfaxu, lai viņa pateiktu, kur mājās glabājas dažādi apģērbu krāmi, šalles, kleitas un visāda veida drapērijas. Un trešajā stāvā tika pārmeklēti skapji, un tad istabenes nesa lejā veseliem klēpjiem brokāta tērpus un krinolīna apakšsvārkus, zīda kasakīnus, melna tafta un mežģīņu auduma gabalus. Pēc tam no šiem krājumiem izvēlējās vajadzīgo, un šīs mantas tika nogādātas buduārā aiz viesistabas. Tikmēr misters Rochesters atkal bija sapulcinājis lēdijas un izvēlējās dažas no viņām savai grupai. Miss Ingrama, protams, nāk pie manis, viņš teica. Pēc tam nosauca abas māsas Eštonas un Mrs. Dentu. Viņš paskatījās uz mani, man nejauši gadījās atrasties viņa tūmā. Jo biju aiztaisījusi Mrs. Dentas aproces sprādzīti, kas bija atgājusi vaļā. Vai gribat spēlēt? Viņš jautāja. Es purināju galvu. Viņš arī neuzstāja, no kā baidījos. Viņš atļāva man mierīgi atgriezties parastajā vietā. Tad viņš ar saviem palīgiem aizgāja aiz starpgaiteņa durju priekšskara. Otrā grupa, kuru vadīja pulkvedis Dents, apsēdās uz puslokā izvietotajiem krēsliem. Viens no džentilmeņiem, misters Eštons, pamanījis mani, šķita īrosinam, lai uzaicina arī mani piedalīties. Bet lēdija Ingrama tūlīt atvairīja šo priekšlikumu. Nē, es dzirdēju lēdiju atbildam. Tāda veida rotaļām viņa izskatās pārāk stulba. Drīz pēc tam notinkšķēja zvans un priekškars pacēlās. Arkas veidīgajās durvīs parādījās sers Džordžs Lins, kuru misters Rochesters arī bija izraudzījis savai grupai. Ietinis savu masīvo augumu baltā palagā, viņa priekšā uz galda gulēja liela atvērta grāmata, un viņam blakus stāvēja Emija Eštona. Ģērbusies mistera Rochestera svārkos, turēdama rokā mazu grāmatu. Aizmugurē neviena neredzams, kāds priecīgi tinkšķināja zvanu. Un tad Adele, kura bija izlūgusies atļauju piedalīties savā aizbiltņa grupā, lēkādama iznāca priekšplānā, kaisīdama puķes no groziņa, ko nesa rokā. Tulī pēc tam parādījās Miss Ingramas lieliskais stāvs, ieģērbts baltā tērpā, ar garu plīvuru galvā un rožu vainago pieri. Viņai blakām soļoja misters Rochesters, un abi kopīgi tuvojas galdam. Viņi nometās ceļos.
Mrs. Dent un Luīze Eštona, arī ģērbušās baltās drānās, nostājās viņiem aiz muguras. Sekoja mēma ceremonija, kuru viegli varēja saprast kā laulāšanās pantomīmu. Kad aina bija beigusies, pulkvedis Dents īsu mirkli čukstus apspriedās ar savu grupu, tad pulkvedis iesaucās Līgava. Misters Rochesters palocījās un priekškars nolaidās. Pagāja pagarš brīdis, pirms tas atkal pacēlās. Priekšskaram otrais paceļoties, skatienam atklājās daudz rūpīgāk sagatavota aina nekā iepriekšējā. Kā jau iepriekš biju minējusi, viesistaba atradās par diviem pakāpieniem augstāk nekā ēdamistaba. Un uz augšējā pakāpiena, atbīdīta mazliet uz ēdamistabas pusi, bija redzama prāva smaga bļoda, kas parasti stāvēja eksotisku augu vidū un noderēja par mitekli zelta zivtiņām, un kas no turienes acīm redzot bija atnestas šurp ar lielām pūlēm. Sēžot uz paklāja bļodas vienā pusē, bija redzams misters Rochesters, ietinies šallais ar turbānu galvā. Viņa tumšās acis melnīksnējās, sejas āda un orientālie vaipsti atbilda kostīmam. Viņš izskatījās kā īsts austrumnieku emīrs, kā zīda auklas, atsējs vai upuris. Nekavējoties, redzes lokā parādījās arī Miss Ingrima. Arī viņa bija tērpusies orientālā tērpā. Viņas vidukli apņēma tumši sarkana šalle, ap deniņiem sasiec izšūts lakats. Viņas daļi veidotās rokas bija atsektas. Viena pacelt augšup, lai atbalstītu krūzi, kuru viņa graciozi nesa uz galvas. Viņas stāvs un vaipsti, tumšā āda un vispārējā stāja modināja domāt par kādu seno laiku izrēlojušu princesi. Un tā arī bez šaubām bija loma, ko viņai vajadzēja tēlot. Viņa tuvojās bļodai un pārliecās pār to, it kā iesmiļot ūdeni krūzē. Pēc tam to atkal uzcēla uz galvas. Tēls, sakas malā, likās viņu tagad uzrunājam, kaut ko lūdzam. Veikli viņa nolaida trauku savā rokā un padzirdīja viņu. Tad misters Rochesters izņēma no sava tērpa šķirstiņu, atvēra to un parādīja viņai brīnišķīgas aproces un auskarus. Viņa tēloja pārsteigumu un izbrīnu. Viņš nometies uz ceļiem nolika visu šo dārgumu viņai pie kājām. Viņas skatienos un žestos atspoguļojas neticība un sajūsma. Svešinieks piestiprinā aproces pie viņas rokām un ielika auskaru ausīs. Tie bija Eliezers un Rebeka, trūka vienīgi kamieļu. Grupa, kurai vajadzēja minēt, atkal sabāza galvas kopā. Acīm redzot, viņi nevarēja vienoties vārda vai balsiena dēļ, ko šī aina attēloja. Pulkvedis Dents, būdams minētāju runasvīrs, tāpēc pieprasīja visu kopainu, atkal nolaidās priekšskars. Kad tas pacēlās trešo reizi, bija redzama tikai viena daļa no viesistabas. Pārējo daļu noslēpa aizslietnis, kas bija pārsegts ar rupju tumšu audeklu. Marmora bļoda bija aiznesta, tās vietā stāvē priedis koka galds un virtuves skrēsls. Šie priekšmeti bija saskatāmi ļoti blāvā staļa luktura gaismā, jo vaska sveces bija visas izdzēstas. Šajā drūmā vietā sēdēja vīrietis, dūrēs savilktās rokas uzlicis uz ceļa. Skatienu pievērsis grīdei. Es viņā pazinu misteru Rochesteru, kaut gan notašķītā seja, nekārtīgais tērps, svārķi karājas uz vienas piedurknes, it kā tie viņam kautiņā būtu norauti. Izmisīgais, īgnais skatiens un izpūrušie, pār pieri nokārušie smati, viņu pietiekami izķēmoja. Kad viņš sakustējās, nošķindēja važas. Rokas bija ieslēgtas dzelžos. Braidvela, iesaucās pulkvedis Dents, un šarāde bija atminēta. Pagāja krietnes brīdis, līdz lomas tēlotāji, pārģērbušies parastās drēbēs ienāca ēdamistabā. Misters Rochesters ieveda Miss Ingrēmu. Viņa slavēja viņa tēlojumu. Vai zināt, viņa sacīja, ka man no visām trim lomām jūs man vislabāk patikāt pēdējā. Ja jūs būtu dzīvojis nedaudz gadsimtu sagrā, kāds lielisks lielceļāja laupītājs jūs tad būtu bijis.
Vai nomazgāju visus sodrējus no sejas? Viņš vaicāja, pagriezies pret Miss Ingram. Diemžēl jā, tas no diena ir žēl. Nekas nevarētu jūsu seju piestāvēt labāk kā šīs kaušļas sejas krāsa. Tā tad jums patiktu lielceļa varonis? Angļu lielceļu laupītājs būtu nākošais, kas man patiktu pēc itāliešu bandīta, un to pārspēt varētu tikai vēl kāds levantiešu jūras laupītājs. Nu labi, lai es būtu kas būdams, atcerieties, ka esat mana sieva, pirms stundas esam visu šo klātesošo acu priekšā aprecējušies. Viņa ieķiķinājās un pietvīkā. Nu, dent, misters Rochesters turpināja, tā tad ir jūsu kārta. Un, kad otrā grupa aizgāja, misters Rochesters ar lomu notēlojušajiem viesiem ieņēma brīvās vietas. Miss Ingram apsēdās savam partnerim pie labās rokas, pārējie mīklas minētāji apsēdās krēslos, kas stāvēja viņai un viņam blakus. Es tēlotās vairs nevēroju. Es vairs negaidīju saspringti, lai priekškars atveras. Manas acis, kuras līdz šim bija bijušas pievērstas arkas veidīgajām durvīm, tagad neatvairāmi valdzināja skatītāju krēslu pusloks. Kādu šarādi tēloja pulkvedis Dens? Kādu vārdu viņš izvēlējās? Kā aktieri sevi parādīja, to es vairs neatceros. Bet vēl šodien redzu acu priekšā apspriedi, kas sekoja katrai ainai. Redzu vēl šodien misteru Rochesteru pievēršamies Miss Ingramai un Miss Ingramu viņam. Redzu Miss Ingramu pieliecamam galvu tik tūvu viņam, ka viņas melnās sprogas pieskaras gandrīz viņa plecam un vaigam. Dzirdu abu čukstus. Atceros pat kaut ko no tā, ko izjutu, kad viņa apmainījās skatieniem. Un šajā mirklī manā atmiņā atāvs vēl tās jūtas, ko šī aina tobrīd izraisīja. Es tev jau pastāstīju, lasītāji, ka pamazām biju iemīlējusi misteru Rochesteru. Es vairs nevarēju viņu nemīlēt tikai tāpēc, ka atklāju, ka viņš mani vairs neievēro, ka viņš mani vairs neredz. Jo es garas stundas varēju pavadīt viņa klātbūtnē, bet viņš nereizi nepievērsa skatienu man, tāpēc, ka redzēju viņu visu savu uzmanību pievēršam dižai lēdijai, kurai riebās pieskarties man kaut vai ar sava tērpa malu, man garām ejot, kura savas tumšās un valdonīgās acis, ja tām nejauši gadījās sastapties ar manējām, tūlīt novērsa kā no priekšmeta, kas bija pārāk mazsvarīgs, lai pelnītu uzmanību. Es nevarēju nemīlēt misteru Rochesteru tikai tāpēc, ka biju pārliecināta, ka viņš drīz aprecēs tieši šo lēdiju. Tāpēc, ka katru dienu lasīju viņa acīs lepno pārliecību par mistera Rochestera nolūkiem. Tāpēc, ka ik katru stundu biju lieciniece viņa šai lēdijai dāvātiem uzmanības pierādījumiem, kas tika parādīti nevērīgi un vienaldzīgi un bija vairāk viņas uzvedības izraisīti, nevis labprātīgi, bet kas tieši nevērības dēļ valdzināja un pašcīņas dēļ nebija atvairāmi. Visi šie apstākļi nespēja atdzisināt vai noslāpēt manu mīlestību, kaut gan tā mani dzina izmisumā. Tu droši vien domāsi, lasītē, ka tā modināja mani greizsirdību, jo sieviete manā sabiedriskajā stāvoklī vispār varēja uzdrošināties būt greizsirdīga uz sievieti Miss Ingramas stāvoklī. Bet es nebiju greizsirdīga. Vai ļoti reti. To moku pakāpi, ko es izcietu, nevar izskaidrot ar šo vārdu. Miss Ingram atradās ārpus manu greizsirdības jūtu loka, jo bija pārāk zemiska, lai izraisītu šādas jūtas. Piedod šo šķietamo pretrunu, lasītāji, es apzinos, ko saku. Viņa bija ļoti efektīga, bet nepatiesa. Viņai bija skaista āriene, daudz izkoptu zināšanu, bet gara dzīve, tukša, sirds no dabas sekla. Šajā augsnē nekas neuzzēla pats no sevis. Neviens dabiski sauvaļā audzis auglis neiepriecinā ar savu maigumu. Viņa nebija laba. Viņai nepiemita nekā saudabīga. Viņa mēdz atkārtot skanīgas grāmatu frāzes, viņa nekad neizrādīja savu personisko viedokli, un viņai tāda nemaz nebija. Viņa aizvien runāja augstos toņos par smalkjūtību, bet viņa nepazina līdzcietības un žēlastības,
Viņai trūka maiguma un patiesīguma. Pārāk bieži viņa parādīja savu īsto seju, ļaudama vaļu naidīgai nepatikai, ko izjuta pret mazo Adeli, kura aizvien atgrūda no sevis, apveltīdama meitenīti ar kādu nievājošu epitetu. Ja bērnam nevilšus gadījās viņai tuvoties, dažbrīd aizraidīdama no istabas un aizvien izturēdamās dzedri un noraidoši. Bez manis šī rakstura izpausmes vēroja arī vēl citas acis. Vēroja uzmanīgi, rūpīgi un asi. Jā, viņas nākamais līgavainis misters Ročesters pats nemitīgi uzraudzīja savu nu izredzēto, un tieši šī saprātība, šī viņa piesardzība, šī pilnīgā un skaidrā savas pielūgtās trūkumu saskatīšana. Šī acīm redzamā kaisles nepietiekamība, viņa jūtās pret šo lēdiju, palielināja manas nemitīgās mokas. Redzēju, kā viņš grasās precēt Miss Ingramu savas ģimenes vai varbūt kādu politisku apsvērumu dēļ. Viņas aristokrātiskais stāvoklis un plašie sakari viņam noderēja. Nojautu, ka viņš nebija dāvājis viņai savu mīlestību un ka viņas īpašības bija maz piemērotas šāda dārguma izmantošanai. Tā bija atklāsme. Tā bija stīga manā sirdī, kas tika nemitīgi aizskarta un raustīta. Tas bija pamats, kas modināja un uzturēja manas dvēseles satraukumu. Miss Ingrama nevarēja savaldzināt misteru Ročesteru. Ja viņa būtu gūsi uzvaru tūlīt, un viņš būtu padevies un sirsnīgi nolicis savu sirdi viņai pie kājām, tad es, Bībeles vārdiem runājot, būtu aizklājusi savu seju un novērsusies. Ja Miss Ingrama būtu laba un cildena sieviete, apveltīta ar garīgu dižumu, labsirdību un jūtām, tad, lai gan tā būtu drausmīga cīņa reize ar diviem nezvēriem, ar izmisumu un greizsirdību, tad es ar saplosītu un samīdītu sirdi būtu apbrīnojusi Miss Ingramu. Atzinusi viņas pārākumu un pazemīgā mierā nodzīvotu sava mūža atlikušās dienas. Un jo lielāks būtu viņas pārākums, jo dziļāka būtu man apbrīna. Jo pašreizējos apstākļos redzēt, ka Miss Ingramas pūles apburt misteru Ročesteru ir veltas, kļūt par aculiecinieci viņas neveiksmē, redzēt, kā ik katra būta, ko viņa raida, netrāpa mērķi, lai gan viņa dzīvoja pārliecībā, ka ik katra būta trāpa un lepojās ar saviem panākumiem, un savā pašapmierinātībā atvairīja aizvien tālāk un tālāk cilvēku, kuru gribēja ievilkt tīklos, redzēt visu to, tas nozīmēja dzīvot nemitīgas satraukuma un nežēlīgas savaldīšanās mokās. Ja viņai neizdotos sasniegt mērķi, tad es redzētu, cik viegli viņa būtu varējusi to sasniegt. Būtas, kas nemitīgi atlēca atpakaļ no mistera Ročestera krūtīm, un netrāpjušas nokrita pie viņa kājām, varētu, ja tās raidītu ievingrināta roka, ieopties viņa lepnajā sirdī, likt mīlestībā dzirkstīt acīm un izraisīt maigumu viņa drūmajā sejā. Vai vēl labāk, bez ieroču lietošanas viņa būtu varējusi gūt klusu uzvaru. Kādēļ viņa nespēja ietekmēt viņu vairāk, viņai pieder priekšrocība būt viņam tik tuvu? Es jautāju sev. Viņa noteikti nemīl viņu patiesīgi vai nemīl īsti godīgi, nemīl viņu ar sirdi un vēseli. Jo, ja tas tā būtu, viņai nevajadzētu raidīt nemitīgi starojošus skatienus, nevajadzētu rādīt tik rūpīgi iestudētus sejas izteiksmi un lietot visdaudzveidīgākās manipulācijas. Man šķiet, ka viņa piekļūtu vieglāk viņa sirdī, sēžot viņam blakus klusi, maz runājot un vēl mazāk apveltot viņu brīnojošiem skatieniem. Esmu redzējusi viņa sejā pavisam citu izteiksmi nekā to, kas vaipstus noniecina tagad, kad viņa tik sparīgi cenšas viņam ko iestāstīt. Bet tad laipnā izteiksmē rādās nepiespiesti, to neizvilināja veikla pavedināšanas māka un aprēķina diktēta rīcība. Cilvēkam vajadzēja Ročesteru pieņemt tādu, kāds viņš ir, atbildēt bez jebkādas izlikšanās, ja viņš ko jautāja, uzrunāt, ja tas ir nepieciešams, bez liekulības. Tad viņa seja kļūtu aizvien laipnāka un sirsnīgāka un sasilda cilvēku kā mīlīgs saules stars. Kā Miss Ingrama panāks, lai viņa patiktu viņam arī tad,
kad būs precējusies. Es neticu, ka viņa to panāks, un tomēr to varētu panākt, un viņa sieva tad varētu būt, esmu cieši par to pārliecināta, vislaimīgākā sieviete, ko saule apspīt uz šīs pasaules. Es vēl neesmu teikusi neko nosodošu par mistera Rochestera nodomiem aprecēties aiz zināmiem apsvērumiem un izdevīgo sakaru dēļ. Tas mani pārsteidza, kad pirmoreiz atklāju, ka tāds bija viņa nodoms. Es viņu uzskatīju par cilvēku, ko nespēja ietekmēt tik banāli motīvi sievas izvēlē. Bet jo ilgāk es pārdomāju par šo abu cilvēku sabiedrisko stāvokli, izglītību un citām šāda veida priekšrocībām, jo vairāk apzinājos, ka man nav tiesību nosodīt vai nopelt misteru Rochesteru vai Miss Ingrēmu par to, ka viņi rīkojas saskaņā ar principiem un idejām, ko viņiem bez šaubām iepotēja jau kopš bērnības. Visa viņu šķira turējās pie šiem principiem, un es pieņemu, ka viņiem bija tādi pamati turēties pie tiem, kādus es nevarēju nojaust. Man šķita, ja es būtu džentilmenis kā viņš, tad ņemtu sev tikai tādu sievu, kuru es mīlētu. Bet acīm redzot viņa laimes nodrošināšanai, izšķiroša nozīme bija kaut kādām priekšrocībām, noteiktiem man nezināmiem argumentiem un svešiem viedokļiem. Citādi taču visi cilvēki katrā ziņā riekotos tā, kā es vēlētos rīkoties. Taču es ne tik vien šajā ziņā, bet arī citos jautājumos kļūju ļoti iecietīga pret savu kungu. Aizmirsu visas viņa kļūdas, uz kurām agrāk skatījos bargām acīm. Acīm redzot, arvien biju centusies izpētīt visas viņa rakstura īpašības, redzēt ļaunās un labās, un liekot svara kausos abas spriest taisnīgu tiesu. Tagad neredzēju vairs nekā ļauna. Sarkasms, kas man reiz bija riebies, skarbums, kas man reiz bija biedējis, tagad man likās tikai kaut kas līdzīgs spēcīgām garšvielām, sevišķi izmeklētā ēdienā. Tās to padarīja kodīgi asu, bet bez tām mutē būtu palikusi sāja garša. Un šis nedefinējamais kaut kas, vai tas bija ļaunuma vai skumju, viltības vai bezcerības izpaudums, kas šat tad pazuda iekams varēja atsekt kaut daļu dīvainā dzīlēs slēptā. Šis kaut kas man lika satrūkties un nobīties, it kā es būtu staigājusi pa vulkāniskiem pakalniem un pēkšņi sajutusi, ka pamati zem kājām grīļojas, un redzējusi zemi atveramies. Šis kaut kas dažkārt bija konstatējams vēl joprojām. Es to uztvēru ar pukstošu sirdi, bet nevairs it kā paralizētiem nerviem. Tagad es vairs nevēlējos izvairīties no šīs skatiena, es tikai ilgojos to atminēt. Un es uzskatīju Miss Ingrēmu par laimīgu, tāpēc, ka viņa kādu dienu bez steigas varēs ieskatīties šajā bezdibenī, atsekt tā noslēpumus un analizēt šo noslēpumu raksturu. Kamēr es domāju tikai par savu saimnieku un viņa nākamo līgavu, redzēju tikai viņus, dzirdēju tikai viņu sarunas un uzskatīju par nozīmīgiem tikai viņu žestus. Pārējie sabiedrības locekļi bija nodarbināti ar pašu personiskajām interesēm un izpriecām. Lēdie Lima un Lēdie Ingrima turpināja klusībā apspriesties, ar saviem turbāniem mādamas viena otrai, paceldamas kailās rokas uz augšu ar attiecīgiem pārsteiguma, šausmu vai noslēpumainību žestiem saskaņā ar tematu, par kuru viņa stenkoja kā divas palielinātas marionetes. Mīlīgā Mrs. Denta sarunājas ar labsirdīgo Mrs. Eštonu, un abas dažkārt apveltīja mani ar laipnu vārdu vai smaidu. Sers George Lins, pulkvedis Dents un misters Eštons sarunājas par politiku, grāfistis darīšanām un tieslietām. Lords Ingrams flirtēja ar Emiju Eštonu. Luīze spēlēja klavieres un dziedāja duetu ar vienu no jaunajiem misteriem Liniem, un Mērija Ingrama apātiski klausījās otrā brāļa galantajās sarunās. Brīžiem visi it kā norunājuši pārtrauca savas blakus darbības, lai novērotu galvenos tēlotājus, jo galu galā misters Rochesters
un tāpēc, ka lēdija tik cieši turējās pie viņa, Miss Ingrima kļuva par visas sabiedrības kodolu un dvēseli. Ja viņš uz kādu stundu izgāja no istabas, viesku noskaņojumu šķita pārņemam manām strulums un nogurums, un viņa atkal ierašanās acīm redzot deva jaunu ierosmi, un sarunas kļuva atkal dzīvas. Viņa valdzinošās ietekmes trūkums izrādījās sevišķi jūtams kādu dienu, kad viņam darīšanu dēļ vajadzēja aizbraukt uz Milkoto, un viņu gaidīja pārbraucam mājās tikai vēlu. Pēcpusdienā lija, tā kā viesu pulkam pilnīgi vajadzēja atlikt ekskursiju uz čigānu nometni, kas nesen bija uzcelta uz aizhejas pļavām. Daži kungi bija aizgājuši uz zirgu staļļiem, gados jaunākie spēlēja ar gados jaunākajām lēdijām biļardu. Atraitnes Ingrima un Lina meklēja mierinājumu rāmā kāršu spēlē. Blanche Ingrima, atvairījusi ar uzpūtīgu klusēšanu vairākus Mrs. Dentas un Mrs. Eštonas mēģinājumus viņu iesaistīt sarunā, vispirms nospēlēja uz klavierēm dažas sentimentālas melodijas un ārijas, tad, paņēmusi kādu grāmatu bibliotēkā, atmetās uz dīvāna augstprātīgā īgnumā un gatavojās tagad īsināt savu garlaicīgās Mistera Rochestera prombūtnes stundas ar beletristikas lasīšanu. Istabā un visā namā valdīja klusums. Tikai šad tad no augšas atplūda šurp biļarda spēlētāju jautrie smiekli. Tuvojās krēsla, un zvans tikko bija atgādinājis, ka jāpārģērbjas pusdienām, kad mazā Adele, kura man blakus bija nometusies uz celīšiem, uz viesu istabas palodzes izsaucās. Re, kur atgriežas misters Rochesters! Es atskatījos, un Miss Ingrama piecēlās no dīvāna. Arī pārējie pacēla acis, pārtraucot savas nodarbības, jo tajā pašā mirklī jau bija sadzirdama riteņu ripoņa un zirgu pakauk laboņa uz slapjā grantētā ceļa. Tuvojās pasta kariete. Kas tad viņam noticis, ka viņš atgriežas tādā veidā? Teica Miss Ingrama. Viņš taču aizjāja mesrūra melnās zirga mugurā, vai ne? Un pilots bija līdz. Kur viņš atstājis dzīvniekus? Kad viņa to teica, tad ar savu lielo augumu un kuplo apģērbu pienāca tik tūp pie loga, ka man vajadzēja atliekties tālu atpakaļ, tā kā varēju gandrīz vai laust sev mugurkaulu. Savā dedzīgumā viņa sākumā mani pat nepamanīja, bet kad ieraudzīja, sašķo bija lūpas un piegāja pie otra loga. Pasta kariete apstājās, kučieris piezvanīja pie durvīm un no ratiem izkāpa džentelmenis ceļojuma ģērbā. Bet tas nebija misters Rochesters, tas bija liela auguma, eleganta izskata vīrietis, svešinieks. Tā maldināt, Miss Ingrama iesaucās, tu nešpetnais pērtiķēn, uzrunāda Madeli, kas tevi apsēdināja pie loga, lai mūs nepareiz informētu, un viņa uzmeta man niknu skatienu, it kā es būtu vainīga. Vestibilā dzirdēju balsis, un drīz atbraucējs ienāca. Viņš palocījās lēdie Ingrimai, uzskatīdams to par šeit esošo vecāko lēdiju. Šķiet, ka esmu ieradies nelaikā, kundze, viņš teica, jo mana drauga, mistera Rochestera, nav mājās. Bet es atbraucu pēc ļoti gara ceļojuma un domāju, ka varu atļauties mūsu vecās sirsnīgās pazīšanās vārdā palikt šeit, līdz viņš atgriežas. Viņa uzvedība bija pieklājīga, izruna mani pārsteidza ar zināmu neparastību. Nevarēju teikt, ka tā bija svešzemnieciska, bet ne īsti angliska. Viņš varēja būt apmēram tāda paša vecuma kā misters Rochesters, starp 30 un 40 gadiem. Seja viņam bija saudabīgi bāli dzeltena, citādi viņu varēja uzskatīt vismaz pēc pirmāc uzmetiena par glītu vīrieti. Tuvāk ieskatoties sejā parādījās kaut kas nepatīkams, vai drīzāk, kas nevarēja patikt. Viņam bija samērīgi vaipsti, bet pārāk ļengani, acis lielas un skaisti veidotas, bet to izteiksme liecināja par kūtru bezdarbīgu raksturu. Vismaz tā domāju es. Pārģērbšanas laika zvans izkliedēja sabiedrību. Redzēju svešinieku atkal tikai pēc pusdienām. Tad viņš likās jau pavisam iedzīvojies, taču viņa sejas izteiksme man patika pat vēl mazāk nekā pirmīt. Tā pārsteidz ar to,
ka tajā atspoguļojās kā nemierstā trulums. Viņa acis šaudījās, un tomēr tās neko nemeklēja. Tas piešķīra viņam savādu izteiksmi, kādu nekad nebiju redzējusi. Būdams glīts un nebūtni nelaimīga izskata cilvēks, viņš mani tomēr ārkārtīgi atbaidīja. Gludi skūtajā, izteikti ovālajā sejā, neatspūguļojās nekāds spēks. Liektais deguns un mazā, koši sarkanā mute nepauda nekādu noteiktību. Aiz zemās, gludās pieres, nerosījās domas. Spožajās, brūnajās acīs neattainojas nevis mazākais gribas spēks. Tā kā sēdēju savā ierastajā nišā un varēju viņu novērot spožajā gaismā, ko meta uz kamīna dzegas uzliktās sveces, viņš bija apsēdies atsveltnīt ūgunī, it kā viņam saltu. Es salīdzināju viņu ar misteru Rochesteru. Man šķiet, negribu teikt neko ļaunu, ka starp nobaroto zostēviņu un brīvu vanagu, starp lēnīgu aitu un asspalvainu modru suni, aitu ganu nevar būt lielāks pretstats. Viņš bija runājis par misteru Rochesteru kā par senu draugu. Tai vajadzēja būt īpatnējai draudzībai, trāpīgs pierādījums vecai parunai, ka pretstati pievalkas. Divi, trīs džentlmeņi sēdē viņam blakus, un laiku pa laikam es uztvēru dažas sarunas drumslas. Sākumā nevarēju neko daudz sajēgt no dzirdētā, jo man tuvāk sēdošās Luīzes Eštonas un Mērijas Ingrimas Šķalas apslāpēja aprautos teikumus, kas brīžiem sasniedza manu ausi. Abas divas diskutēja par svešnieku, abas divas dēvēja viņu par skaistu vīrieti. Luīze teica, ka viņš esot īss dabas brīnums, un viņa jūsmoja par šo vīrieti. Un Mērija slavēja viņa jauko mazo muti un daiļo degunu, kā skaistuma ideālu. Un kāda viņam laipna piere, iesaucās Luīze, tik gluda, vienas drūmas grumbas izvagota, kādu es nevaru ciest, un kāds rāms skatiens un smaids. Un tad man par lielu atvieglojumu misters Henrijs Lins aicinā abas uz istabas otru galu, lai norunātu ar viņām kaut ko par atlikto ekskursiju uz heju. Tagad es varēju pievērst uzmanību kungu grupai pie kamīna, un es tūlīt konstatēju, ka negaidīto viesi visi uzrunāja par misteru Meisonu. Pēc tam uzzināju, ka viņš tikko ieradies Anglijā un ka atbraucis no kādas karstas zemes, kas bez šaubām bija par iemeslu viņa bāli dzeltenējas sejai un tam, ka viņš sēdēja tik tū kamīnam un paturēja mēteli mugurā pat telpā. Pēc īsa brīža nosaukumi Jamaika, Kistena, Speništauna lika nojaust, ka Rietumindija ir viņa patstāvīgā dzīves vieta, un es jūtos diezgan pārsteigta, ka drīz sapratu, ka tur viņš arī iepazinies un sadraudzējies ar misteru Rochesteru. Viņš stāstīja, ka viņa draugs ienīdis turienes svelošo karstumu un orkānus un lietus periodus. Es zināju, ka misters Rochesters daudz ceļojas, to man pastāstīja Miss Fairfaxa. Bet es domāju, ka viņa braucieni aprobežojušies ar Eiropu. Līdz šim nekad nebija dzirdējusi ne pušplēsta vārda par daudz tālāku krastu apmeklējumiem. Es tieši gudroju par šiem jautājumiem, kad starpgadījums turklāt ļoti negaidīts pārtrauca manu domu virkni. Misters Meisons, kas drebēja aiz augstuma, ja kāds nejauši atvēra durvis, lūdza pielikt klāt vēl ogles kamīnā, kur bija apdzisušas liesmas. Kaut gan kvēlojošie pelni vēl gailēja karsti un kvēli. Sulainis, kas bija atnesis ogles ārā ejot, apstājās pie mistera Eštona krēsla un klusā balsī pateica viņam kaut ko, no kā dzirdēju tikai vārdus veca sieva ļoti uzbāzīga. Pasaki vecinei, ka viņu ieliks cietumā, ja viņa nelasīsies projām, atbildēja miertiesnesis. Nē, pagaidiet, iejaucās pulkvedis Dens. Nesūtiet vecini projām, Eštona, mēs varētu šo gadījumu varbūt izmantot, pajautājiet dāmām. Un skaļi runādams, viņš turpināja. Manas lēdies, jūs spriedelējāt, kad gribat doties uz heju, lai apmeklētu čigānu apmetni. Sems nu pat saka, ka viena no vecajām zīlniecēm šobrīd atrodas ļaužu istabā un pieprasa, lai viņu ievedot pie augstdzimušajiem, lai pareģotu viņiem nākotni. Vai jūs gribat viņu sastapt? Nu, pulkvedi, iesaucās lēdi Inkrema,
Jūs taču negribēsiet atbalstīt tādu zemisku krāpnieci. Dzenojiet viņu tūlīt ārā, Sem. Bet es nevaru piespiest viņu aiziet, cienītā, atbildēja Sulainis. Arī citi to nevar. Pašreiz pie viņas ir Miss Fairfaxa un lūgtin lūdzas, lai viņa aiziet. Bet viņa apsēdusies krēslā pie kamīna un apgalvo, ka neviens viņu no turienes neizkustinās, līdz viņai atļaus ienākt iekšā. Ko viņa īsti grib? Iejautājas Mrs. Eštona. Viņa grib izzīlēt kungiem viņu nākotni. Tā viņa saka, cienītā. Un zvēr, ka viņai tas jādara, un viņa to darīšot. Kāda viņa izskatās? Abas Eštonis jautāja vienā mutē. Tā ir atbaidoši neglīta vecene, Miss. Gan drīz tik melna, kā nokvēpis māla pots. Nu tad viņa ir īsta ragana, iesaucas Frederiks Lins. Protams, lai ienāk. Noteikti, pievienojās viņa brālis. Mēs to tūkstkošu kārt nožēlotu, ja palaistu garām šādu uzjautrināšanās iespēju. Bet, mīļie zēni, ko gan jūs domājat? Mrs. Lina iesaucās. Es nekādā ziņā nevaru pieļaut, ka manā klātbūtnē notiek tādas nejēdzības, atraitnē Ingrama viņu atbalstīja. Nu, dien, mamma, tu to vari, un to tu darīsi, augstprātīgā balsī paziņoja Blanša, apgriezdamās apkārt uz klavieru krēsla, kur līdz šim brīdim sēdē klusi, acīm redzot garlaikoti šķirstīdama nošu lapas. Esmu zinkārīga uzzināt kaut ko par savu likteni, tāpēc, Sem, atsūtiet raganu šurp. Bet manu mīlulīt Blanča apdomā. Esmu jau apdomājusi visu, ko tu varētu iebilst, un es gribu, lai izpildam manu vēlēšanos. Ātri, Sem! Jā, sauca visi jaunie cilvēki, kā lēdijas, tā džentelmeņi. Lai viņa nāk šurp, tas būs lielisks laika kavēklis. Sulainis vēl vilcinājās. Viņa liekas ļoti rupja, viņš teica. Ej, Mrs. Ingram uzsauca, un viņš aizgāja. Vienā mirklī uztraukums sagrāba visu sabiedrību, un skaļi joki un ievas atskanēja, kad Sems atgriezās. Tagad viņa negrib nākt, viņš paziņoja. Viņa saka, viņas misija neesot ierasties prasta bara priekšā. Tie ir viņas vārdi. Man viņai jāierāda atsevišķa telpa, tad tie, kuri grib prasīt viņas padomu, lai nāk pie vienam pie viņas. Nu, tu redzi, mana karaliskā Blanča, lēdija Ingrama iesāka. Viņa kļūst nekaunīga, esi prātīga manu meitiņa Eņģelīti un ieved veceni bibliotēkā, protams. Eņģelītis viņu pārtrauca. Tā nav arī mana misija klausīties viņas pasakas prasta bara priekšā. Gribu veceni tikai sev. Vai bibliotēkā kamīns iekurināts? Protams, cienītā, bet viņa izskatās kā klaidone. Beidz pļāpāt stulbeni un dari, ko lieku. Sems atkal izgāja ārā, un sasprindzinājums un gaidas strauji cēlās vēlreiz. Tagad viņa ir ar mieru, Sulainis teica, kad atgriezās. Viņa grib zināt, kas būs viņas pirmais apmeklētājs. Domāju, ka būs labāk, ja es vispirms paskatīšos uz veceni, pirms pie viņas ieiet kāda lēdija, pulkvedis Dents teica. Pasakiet viņai, Sem, ka ieradīsies kungs. Sems izgāja un atkal atgriezās. Viņa saka, ser, ka nevēloties kungus, tie lai nepūlas nākt pie viņas. Un arī, viņš piebilda ar pūlēm apspiesdams smieklus, citas lēdijas, lai nenākot kā tikai jaunas un neprecējušās. Nu, dien viņai ir laba gaume, iesaucās Henrijs Lins. Miss Ingrēma svinīgi piecēlās. Es iešu pirmā, viņa teica tādā tonī, kas darītu godu nāvei nolemto vadonim, kurš vec savus ļaudis triecienu uzbrukumā. Ai, mana labā, ai, mana dārgā, pagaidi apdomā, viņas māte kliedza, bet Blanča cildenā klusumā aizšauca viņai garām, izgāja ārā pa durvīm, kuras pulkvadis Dents, turēja atvērtas, un mēs dzirdējām Miss Ingrimu ieiem bibliotēkā. Iestājas vēl lielāks klusums. Lēdija Ingrama uzskatīja to par ieganstu lauzīt rokas, ko viņa tūlīt arī darīja. Miss Mērija paziņoja, ka viņa pati nekad neuzdrošinātos uzņemties tādu risku. Emija un Luīze Eštonas klusi smējās un izskatījās mazliet nobijušās. Mirkļi ritēja ļoti gausi. Bija pagājušas 15 minūtes, kad bibliotēkas durvis atkal atvērās.
Miss Ingram atgriezās pie mums pa arkas veidīgajām ar portjēru aizklātājām starpgaiteņa durvīm. Vai viņa smiesies? Vai viņa visu uztvers kā joku? Visu acis dedzīgā zinkārē pievērsās viņai. Bet viņa uztvēra visu klātesošo skatienus noraidoši un vēsi. Viņa neizskatījās ne satraukta, ne priecīga. Viņa stīvi aizgāja savā vietā un klusēdam apsēdās. Nu, Blanča, Lords Ingrams jautāja. Ko viņa teica, māsa? Afaicājas Mērija. Ko tu domā? Kā tu jūties? Vai viņa ir īsta nākotnes pareģotāja? Māsas Eštonas gribēja zināt. Nu, manas dārgās, atbildēja Miss Ingrama. Neizprašņājiet mani. Jūsu zinkārība un lētticība ir viegli uzbudināma. Pēc svarīguma, ko jūs visas, manu labo mammu ieskaitot, piešķirat šim notikumam, jūs asīm redzot nopietni ticat, ka mūsu mājās atrodas īsta ragana, kurai cieš sakars ar veco Elles valdnieku. Redzēju čigānieti klaidoni, viņa parādīja visbanālāko hiromantijas mākslu un nodrāstām frāzēm stāstīja to, ko šādi ļautiņi parasti stāsta. Mana iegriba apmierināta, un tagad, manuprāt, misters Eštons darīs labu darbu, ja rīt no rīta liks iespundēt šo raganu, kā viņš piedraudēja. Miss Ingrima paņēma grāmatu, atmetās atpakaļ savā atzvaltņa krēslā un līdz ar to atteicās no jebkādas turpmākas sarunas. Es vēroju Miss Ingrimu gandrīz pusstundu. Pa visu šo laiku viņa nepāršķīra nevienu lapusi, un viņa seja kļuva ar vienu katru mirkli drūmāka, neapmierināka un aizvien vairāk tajā poguļājās vilšanās. Viņa acīm redzot nebija dzirdējusi nekā sev labvēlīga, un man šķita, spriežot pēc viņas ilgstošās nelaipnās klusēšanas, ka viņa pati pretēji savai tēlotēji vienaldzībai tomēr bija no visas tiesas noticējusi zilnieces atklājumiem. Tikmēr Mērija, Ingrima, Emija un Luīze Eštonas atzinās, ka viņas neuzdrošinās iet pie zīlnieces pavienai, un tomēr viņas visas vēlējās iet. Tad sākās sarunas ar vidutāju Sema starpniecību, un pēc daudzkārtējās šurpu turpu skraidīšanas, kad liekas minētajam Semam vajadzēja uznākt sāpēm kāju muskuļos, no bargas Sibillas galu galā izspied atļauju visām trim reizē ierasties pie viņas. Šo lēdiju apmeklējums nenorisinājās tik klusi kā Miss Ingrimas vizīte. Dzirdējām no bibliotēkas atskanam histērisko ķiķināšanu un klusus spiedzienus. Un pēc apmēram 20 minūtēm viņas atgrūda vaļā durvis un ieskrēja vestibilā gluži kā pusjukušas. Esmu pārliecināta, ka ar veceni kaut kas nav kārtībā. Viņas sauca kā vienā mutē. Ko visu viņa mums pastāstīja? Viņa zina par mums visu. Un bez elpas ieslīga dažādos krēslos, kurus džentilmeņi viņām steidzīgi piedāvāja. Kad viņām lika pastāstīt vēl kaut ko vairāk, viņas atzinās, ka zīlniece izklāstījusi pat to, ko viņas teikušas un darījušas, kad bija vēl tikai bērni. Aprakstījusi grāmatas un greznumlietiņas, kuras atrodas mājās viņu buduāros, un piemiņas mantiņas, ko dažādi radi viņām bija dāvājuši. Viņas apgalvoja, ka vecine pat uzminējusi viņu domas un katrai iečikstējusi ausī tā cilvēka vārdu, kurš viņām ir vismīļākais uz pasaules, un pateikusi viņām, ko viņas vēlas vairāk par visu citu. Šajā brīdī džentilmeņi nopietni sāka lūgties pastāstīt viņam kaut ko vairāk par abiem pēdējiem jautājumiem, bet viņa uzbāzīgā prašņāšana tika atalgota ar pietvīkušām sejām, izsaucieniem, drebēšanu un ķiķināšanu. Mātes tikmēr viņām deva ostīt pudelītes rožamo sālu un vēdināja vēdekļus, un atkal atkārtoja, ka viņas nožēlo, ka meitas nebija laikā uzklausījušas brīdinājumus, un gados vecākie džentilmeņi smējās un jaunākie piedāvāja savus pakalpojumus uztrauktajām daļavām. Kņadas kulminācijā, kad manas acis un ausis saistīja aina manā priekšā, pēkšņi sadzirdēju sev blakus, kādu ieklepojamies, atskatījos un ieraudzīju Semu. Lūdzumis, čigāniet apgalvo, ka šeit ir vēl viena jauna neprecējusies lēdija, kura neesot bijusi pie viņas. Un viņa zvēr, ka iešot projām tikai tad, kad būšot redzējusi visas. Es nodomāju, ka tai jābūt jums. Nevienas citas vairs nav. Ko lai es viņai saku?
katrā ziņā iešu, es atbildēju un nopriecājos par negaidīto izdevību apmierināt manu ļoti sakāpināto ziņkāri. Nevienas acis nepamanīta, izlavījos no istabas, jo visi bija stājušies pūlī ap trīsošo trijotni, kas tikko bija atgriezusies un klusi aizvēru durvis. Ja gribat, mis, Sems teica, es jūs gaidīšu vestibilā, un ja viņa jūs biedē, tad tikai pasauciet un es ienākšu iekšā. Nē, Sem, atgriezieties virtuvē, nemaz nebaidos. Es arī nebaidījos, bet biju patiešām ieinteresēta un satraukta.